Redzēju, šā ierakstā. Nu, ko, labvakar. Labvakar visiem vieglumu mīļotājiem šovakar, ceturtdienas vakarā. Mani sauc Vineta Vanaga, un šodien mums būs tāda veselības pusstunda, ļoti viegla, jo es runa par atslodzes ceturtdienām. Kas tādas ir? Atslodzes ceturtdienas, tas mums ir projekts, kurš dzimis ir 2021. gada 5. augustā. Viņam ir dzimšanas diena, un nu jau var pareiķināt, nu, drīz būs 2 gadi šogad šim te projektam, un šodien, ceturtdienā, ir 86. atslodzes ceturtdiena. Man ir vesela grāmata, kuru es vedu, un sekoju līdzi, cik mums tādas būs. Tā kā drīz varēsim spinēt 100. atslodzes ceturtdienu, jau staigs būs kaut kāds kokteļu vakars. Nu, lūk, es esmu šī projekta veidotāja un idejas autori. Pašai jocīgi par to runāt, jo tā ideja dzima man pēc viena pasākuma, kurā es biju un iedvesmojos, un atbraucot uz Latviju, tas bija Ēģiptē, un atbraucot uz Latviju, es saviem kolēģiem stāstīju, ka nu, savā laikā es piekopu tādas atslodzes dienas, kad pat ne dažādas atslodzes, intervalo ēšanu. Tas bija kaut kāda mana tēma, kuru es piekopu. Man likās, ka mums tagad ir tie fantastiskie delīšas kokteļi, ka varētu uz viņiem vienreiz nedēļā pasēdēt. Bet, ja tu to dari viens, un tev nav nekādu citu cilvēku apkārt, kas arī piedalās, tad ir, nu, tad tu nevari aiziet ne uz vienu pasākumu. Tu nevari uz kafēnīcu aiziet, tāpēc kā? Tur ir sociāls ēdiens, un tu jūties nesaprasts. Tāpēc es priecājos, ka manu ideju ļoti atbalstīja, un es pilnīgi apbrīnoju, cik ļoti viņa tika iegriezta tas virpulis, un kā viss ir aizgājis, kad dzīvo šis te projekts, tika izvēlēta viena diena nedēļā, kad mēs taisam šo te atslodzi, un tā tika izvēlēta ceturtdiena, līdz ar to šis te noslaukums atslodzes ceturtdienas arī radās, un par ko tad ir šī atslodzes ceturtdiena? Tātad šajā te dienā mēs, protams, mācam cilvēkiem tāpat, kā mēs to visi mākam un zinām, kad ir jālieto, protams, korallēm ūdens vai vienkārši kaut vai ūdens, jo bez ūdens vispār nevienu dienu mēs nevaram iedomāties, bet izslēdzam no uzturas to saucamo sociālo pārtiku, to, ko mēs esam pieraduši sēdēt, stāvēt pie plīts vai iet kafēnīcā sēst. Mēs lietojam visu dienus mūsu fantastiskos daily delicious kokteļus. Juri, lūdzu, uzliet slaidu. Mums šie kokteļi visiem ļoti patīk, ne pa velti viņus sauc par skaistuma kokteļiem, jo viņos ir iekšā ne tikai vitamīni, minerālvielas, aminoskābes, bet arī kolagēns. Tāpēc šie kokteļi neapnīks tikai tāpēc vien, ka viņi nav viens veids, bet veseli 4 veidi. Tā, Juri, varēs mums uzlikt bildīti. Veseli 4 veidi kokteļu. Juri? Lidas, viss būs. Ok, jā, es domāju, varbūt man nedzirdi. Jā, veseli 4 veidi, tūlīt Juris jums nodemonstrēs tie, kas varbūt nezin, kādi viņi ir. Tātad tur ir gan vaniļas kokteils, gan šokolādes, gan mango apelsīnu, gan arī aveņu kokteils. Tā kā veseli 4 veidi, apnikt, neapniks tik ātri. Un nu lūk, un tad projekti ietvaros, cilvēki mums ir jau mūsu Telegram čatā, vairāk kā 400, es pilnīgi domāju, ka mums būs tāds maziņš projektiņš, bet, ja domāju, es pārpēc 400 dalībnieki jau ir gājuši šīs te atslodzes ceturtdienas, un kāds ir varbūt īsāku laiku periodu, kāds garāk, jūs šodien dzirdēsiet arī stāstus, pieredzes stāstus, kā cilvēkiem ir gājis, kā viņi to dara, cik bieži, kā viņiem tas patīk, un pats galvenais, ko no tā var iegūt. Super, mums aiziet prezentācija. Jā, lūk, šeit ir mūsu tātad gardie kokteilīši, te jūs redzat lielās pakas, protams, ir arī maziņās paciņas pieejams, lai var nogaršot, iemīlēt savu garšu, saprast, kuru gribas lielo iepakojumu nopirkt, jo liela iepakojumā ir kaut kādas 20 porcijas. Ilgākam laikam pietiks. Nu, lūk, un vienas tāds atslodzes ceturtdienas laikā var ieturēt 1 līdz 2 tātad kokteļu reizes. Var, protams, arī aizstāt vēl ar mūsu fantastisko high fiber, tātad šķiedrvielu pulverīti
taisot to kā tādu dzērienu. Bet nu, tās jau ir nianses. Nu, lūk, un ko tad var iegūt no šīm te atslodzes ceturtdienām? Paldies, Juri! Man liekas, ka pats labākais tas ir, ko var iegūt, tas ir vieglums. Es domāju, ka tā ir tā pamatdoma, kas man arī ir bijusi, to viegluma sajūta, kad vienmēr pirms šī projekta mēs iesakām cilvēkiem ceturtdienas rītā nosvērties. Tie, kas ir tā mērķiecīgi, jau izdomājuši, ka viņi grib iet tādu, nu, tādu lielu mērķi nospraust, tur vairāk kaut ko zaudēt, jo ja ievēro katru nedēļu šo te atslodzīti, ja, kā jūs saprotat, tā nav badošanās, tā ir tāda viegla kokteļu diena, kad nav jāgatavo ēdiens, nu, pēc tikai ar ko sajaukt kokteļīt, un tu vari aizmirst par darbošanos virtuvē. Tad var šīs vienreiz nedēļā piekopt ļoti labi rezultāti arī apkārtmēru zaudēšanā un svara zaudēšanā. Nu, lūk, un mums pa vienu šādu atslodzes dienu bija pašai liels pārtraukums, kā meitenes rādīja savas bildes, uzkāpot uz svariem un tos mīnusiņus, kas radās vienas atslodzes dienas laikā, tie bija līdz pat 2,2 kilogramiem. Man liekas, ka tas ir tāds ļoti nozīmīgs cipars. Protams, mērķis nav nu, tādai lielā pievēršana, jo, kā mēs zinām, ir arī organisms jātīra, jā, ir, protams, jādara visas šīs lietas ļoti secīgi, jā, pēc veselības koncepcijas, jo atslodzes projekts nav īsti par to. Tas ir vairāk par to, ka mēs mācām dzert ūdeni un mēs mācām vieglumu sajūtu, kā iegūt. Nu, lūk. Tāds ir mans stāsts par atslodzes ceturtdienām. Tā kā šodien jūs dzirdēsiet vēl pāris cilvēkus, kas piekrita man šodien padalīties ar savu stāstu, kā tad viņiem ir gājis. Varbūt pirmo es gribētu paaicināt pastāstīt Daci Ūdri. Dats, man liekas, ir no pašas pirmās dienas jau šajā projektā, cik es atceros, arī palīdzējusi, iesaistījusies materiālu gatavošanā projekta dalībniekiem. Daci šobrīd, man liekas, tu pati noteikti pastāstīsi, ka tev šodien ir cita programma, ja? Bet es zinu, ka tu esi ļoti daudz labu ieguvusi tieši ar šīm te projekta atslodzes ceturtdienas dienām. Lūdzu, Dāc, Paldies, padalies. Vineta, par iepazīstināšanu un labu vakaru visiem dalībniekiem. Jā, es atceros to pirmo atslodzes ceturtdienu, kas mums visiem kopā notika. Tas bija augusts, un man bija izbraukums. Ar vilcienu es biju aizbraukusi uz citu pilsētu. Man bija ļoti ērti paņemt līdzi šos te mazos kokteilīšus, šeikerīti, nopirku bezpiedēvu lakto, jo man ļoti garšo skābināki tie kokteili. Ideāli, vieglas dienas, var pagatavot sev kokteilīti jebkurā vietā, jebkurā laikā. Es vēl paņēmu ķiršus līdzi, jo viņi bija tādi forši, sulīgi gatavi. Un pats galvenais, ka nākamajā dienā, kad tās atslodzes ceturtdiena ir beigusies, ir iespēja izbaudīt šo te atslodzes, nevis atslodzes, bet viegluma piektdienu. Un es atceros to savu video, ka es biju viesnīcā un man bija nopirkts burkāns. Vēl brokastis man nebija. Un es visiem tā kā parādīju, kā es graužu lielo burkānu. Un tā kā zaķītis man šņakstēja vienu tie zobiņi. Un atceros, baigi lielā atsaucība par to video bija. Un es atceros arī, ka mēs dalījāmies ar to, ka pēc atslodzes ceturtdienas ļoti svarīgi ir ievērot šo te vieglāku uzturu. Var sākt ar kāpostu burkānu salātiņiem ar eļļu kopā, vai tā kā es nograuzu burkāniņu, jo negribas steigties ēst kaut ko smagnēju, piemēram, desmaizes vai siermaizes, gribas turpināt šo te vieglumu sajūtu. Un kokteļu sastāvā ir šīs te fermentētās aminoskābes, 11 skaistuma elementi, mikroelementi dažādi un arī kolagēns. Un manuprāt, ka tas tāds skaistums kokteils gan sējas stāro, gan arī es atceros, man pat centimetra viduklī saruka, kaut gan es negribēju pievērst, vienkārši gribēju sajust šo te vieglumu sajūtu. Un šādus kokteils var paņemt līdzi pat uz pludmali, arī manam dēlam ļoti garšo. Līdz ar to, tā kā, jā, es iesaku šādas atslodzes ceturtdienas ievērot. Un manā ikdienā tagad, pašlaik jau pēc cik tur pusotra gada, es parasti aizvietoju vienu ēdienreizi dienā, vai nu vakariņas, vai brokastis. Ja man negribās gatavot, tad es uzjaucu šo kokteili. Un ir labi, ka var saldētavā ielikt arī
dažādas odziņas skābumiņam, un mājās ir blenderis, un visu var sakult un ar gardu muti notiesāt. Jā, paldies. Paldies, Dārts. Jā, ļoti vērtīgi. Jā, par tām ogām runājot, tiešām mēs iesakām piekost klāt kādu ogu, jo bieži vien zobiem gribas nu, to cieto pārtiku, jā, jo kokteils tomēr šķidrs. Tad var piekost tieši ogas, nevis augļus, jo ogās ir mazāk cukura. Un ogas, nu tagad ir ziema, jā, bet... Ja mums leduskapī saldēta vai ir no mammas dārza sasaldēta savenes vai citas ogas, vai arī te pašā Rimī ir arī nopērkam saldētas ogas, tad tas ir tāda laba piedava, vitamīnu bomba vēl tagad ziemas periodā. Tā kā, un vasarām, protams, kad mēs tad ejam dārzā saplūcam un liekam klāt ogas. Paldies, Dacīt, jā, par to, ka tu atgādini par šādiem būtiskiem momentiem. Un jā, tas koktēls tiešām ir ļoti ērti līdzpaņemams. Ir sevišķi tās mazās paciņas, jā, ja kaut kur dodās, paņem tikai šeikeri, uzkul, nopērc lakto, nopērc kaut kādas paniņas, jā, veikalā. Mazo iepakojumu un var sakult, kaut vai pludmalē, mēs arī esam ņēmuši līdz pludmalē, paņem saku un nekas nav jādomā vairāk. Tu esi paēdis ar vienu tādu šeikarīti jau izdzerot. Nu jauki, Juris varbūt var uzlikt slaidu. Es iepazīstināšu ar vienu kundzīti, kura šodien mums nerunās, kuru es pārstāvēšu. Tā ir Dacis Vītoliņas mamma Viktorija Undzēna. Pastieties, cik Porša kundzīte, kurai šogad aprīlī paliks 81 gads, ja domājaties, cik cienījams vecums un šī kundzīte no Jaunjelgavas piedalās mūsu atslodzes ceturtdienās. Praktiski no, nu, ja mums projekts sākās augustā, jā, viņa no oktobra mēnesi, jo augustā tātad sāka piedalījās, tātad meita sāka, Dace Vitoliņa sāka piedalīties un iesaistīja arī mammu. Un iedomājieties, man pilnīgi skaudība, jo manai mammai palika tikai 79 gadu un es skatos uz šo te foršo Viktoriju, man liekas, ar Dievs, man jāiesaist arī sava mamma, jo Viktorija, tātad viņa ir mīnus 10 kilogrami pa visu šo te atslodas ceturtdienas periodu laiku, jā. Viņa tātad regulāri cilvēks to dara, viņai vairs nav apātijas, viņai enerģismus parādies dzīves prieks, viņa tagad divreiz dienā iet staigāt un vairs neēst smagu pārtiku, pateicoties šiem te kokteļiem, kas ir iemācījuši cilvēkam šo te vieglumu sajūtu, ka nu, var justies pilnīgi savādāk. Tad nav tas smagnējums, ka gribās iet un darīt, bet es divreiz dienā iet staigāt. Nu, tas ir tikai apsveicam, kad es gatavoju šo te slaidu un liku to bildi, es tiešām domāju par savu mammu un domāju, jā, vecumam te nav nekādas nozīmes, te ir tikai vēlme darīt un vēlme tātad dzīvot un vēlme būt jaunam, vieglam, jebkurā vecumā. Paldies, Juri! Jā, tas mums bija tāds ļoti, man liekas, ka 10, cik daudz drīkst dzert kokteļu dienā, nu, nav tādu ierobežam, nu, ja vēlās to vieglumu, nu, tad maksimums 3 reizes, jā, būtu vēlams, nu, es domāju, ka varbūt puiši iebildīs, gribēs teikt 4 reizes, kādas varbūt pakomentēs pēc tam vēlāk, jā, bet ja gribās iegūt to vieglumu, nu, tad es zinu, ka pat 2 reizes meitenes dzer, jā, ne 3, tāds, tu gribēji papildināt, ne 3 reizes, jā, Loli. Tā arī ir, tad ir tas vieglums, tad viņa patiesība kokteils dod ļoti labu sāta sajūtu, vismaz 2-3 stundas tiešām negrib sēst, jā, un tad, kad sāk gribēties ēst, tad mēs sākam dzert tā kā ūdeni, kā mēs zinām, tad, kad ir kuņģītis tukšs, tad mēs varam sākt dzert ūdeni, un tad jau pēc kaut kāda laika arī nākamo kokteilī iedzert. Nu ko, es došu vārdu tagad Ilzei no Siguldas. Ilzīt, pastāsti lūdzu, es domāju, ka tu arī mums esi jau no pirmās projekta dienas šajā atslodas ceturtdienās, un tu tā ļoti, ļoti cītīgi viņām seko līdzi. Padalies, lūdzu, kā iet tev ar viņām? Jā, labvakar visiem! Jā, es esmu jau no pirmās dienas, man īstenībā es biju viena no tām, kurām līkās ļoti, ļoti forša ideja tā, jo nu, vienam tas ir, nu, neinteresanti un garlaicīgi, ja, kaut ko tādu piekopt, jo es atceros, ka, nu,
Manā jaunībā, kad man bija 20 gadi, mēs viņu ļoti par badošanos interesējās un arī par šīm atslodzes dienām. Un jā, mēs arī to piekopām kādreiz, bet nu, tas bija aizmirsts. Un tagad, kad nāca šīta iespēja, tad man likās ļoti, ļoti forši. Un īpaši vasarā, kad ēst jau tā jau negribas, un tas ir tāds foršs laiks un viegls ēdiens, un tiešām tā viegluma sajūta, tā arī mani tā, nu, fascinē, un arī kā Dacīts teica, kad pēc tam vairs negribas to smago ēdienu tā ēst. Protams, nu, es nav bijis tā, ka šos gadus ievēroju katru ceturtdienu, ir arī bijis pārtraukumi, bet nu, tagad uz pavasari, kad saprotu, ka rudeni ziema jau ir sakrājies kaut kas un gribās no tā atbrīvoties, tad jā, tad mēs uzsākām vienā citā projektā, uzsākām šīs atslodzes ceturtdienas, un jā, nu, es iesaku tik vienam vismaz pamēģināt, jā, un par kokteļiem arī var teikt, ka tas, nu, varbūt liekas ai četras garšas tikai, jā, bet tās iespējas ir vienkārši neizsmeļamas, jo tās idejas, kur ir fantāzijai vaļa, tu vari dzert, izvēlēties pirmkārt savu mīļāko garšu, man tā ir šokolādes garša, jā, lai gan, nu, lai nepaliktu gatu visam garlaicīgi, tad iesaku, nu, tā kā visas garšas, vai varbūt vismaz trīs vai divas garšas mājā turēt, un jā, un tas ir, tu vari dzert ar kefīru, ar paniņām, kas garšo, kas citam garšo saldās, citam skābās, nu tāds salds kāds garšo, jā, citiem ar augu pieniem garšo, var likt klāt kanēlu, un tad citu ziemā varbūt tās var likties, kad no aiz raugs koktēls, ja tāds gribas kaut ko siltu, tad es pielēju ūdeni, nu karstu klāt, ja es, piemēram, ar kefīru dzeru, es pielēju klāt karstu ūdeni, ja piemēram, jā, es, nu viena meitene teica, ka viņa uzpilda šo te augu pienu, un tādā veidā dabū un to silto kokteili, ja, lai kuņģim ir siltāk, un tādā veidā, tā kā, nu, tās iespējas ir vienkārši neizsmeļamas, kur tikai var idejas smelties. Un tāpēc arī forši, kad ir tāds čatiņš, ja, kur tu vari smelties šīs idejas, kā citi dara varbūt, ja, kāds pieliek kaut ko klāt, oi, šito nezināju, ko varēja pielikt, un arī tādā veidā. Tā kā, jā, un tā kopiena tāda, nu, ka tu neesi viens, jā, kad tu arī piekot citi, un tas uzreiz dod tādu varbūt lielāku motivāciju. Nu, tādā veidā, jā, paši, un es saku uz pavasari, tas ir vienkārši, neliks, must have ikvienam, jo pa ziemu savācās, jā, viss kaut kas, un tā vieglums sajūta gribās pavasarī justies vieglam kā tauriņam. Jā, tas ir pilnībā tev piekrīt. Paldies tev. Ilze. Vai, Ilzīt, jā. Skatos uz Daci. Jā, jo, man liekas, tas ir krutāk, kā visi šitās sulu kūras, kas ir, kurās ir ļoti daudz cukura, jā, jo mūsu kokteļos nav cukura. Jā, tur ir, man liekas, eritrols, ja nemaldos. Tas... viņš necauž šo te glikēmisko indeksu augšā, un tas ir krietni vien vērtīgāk, un plus tur ir arī cita veida vitamīna, aminoskāms, ja, kas ir arī visnozīmīgi, lai tāds, kā lai pasaka, ir tā sāta sajūta, lai nav tas bats, jo sulas ļoti, viņas ir tas skābums, kuņa skāba nedaudz kairin, un no tām var gribēties pat vairāk ēst, tad nav mūsu kokteļiem, tā nav. Stevī, paldies, Juri, Stevī, jā, paldies, Juri, par komentāru. Jā, ko es vēl gribēju teikt, Dāci minēja par to, ka pēc tās ceturtdienas piekdienā negribās ēst no rīta. Es arī atceros to momentu, ka tu no rīta pamosties, dzer savu rīta ūdeni un domā, varētu turpināt. Tāpēc, ka tā sajūta tā, ka negribas jau ēst vēl. Ne? Mētens pakritīta galja, tā ir. Jā, tā ir. Jā, es diemzāk šodien neesmu atslodzes ceturtdienā, jo es eju limfas attīrīšanas programmu. Mums te visiem ir katram sava programma. Vieniet kolovadu, vieniet limfas tīrīšanas programmu, jā. Un tie, kas neiet, jā, tad viņiem varbūt atslodzes ceturtdienu šodien. Došu nākamo vārdu arī sievietēm, meitenēm,
Inesē Baltānei. Diemžēl, Inesīt, nezinu, no kuras pilsētas tu esi. Tev būs pašai jāpastāsta. Cik sen tu jau esi atslodzes ceturtdienu piekopēja? Un kāda ir tava pieredze šeit? Lūdzu, padalies. Labvakar. Es esmu no Rēzeknes puses. Un atslodzes ceturtdienas, jā, tā kā uz projektu sākās, tad kaut kā es pieslēdzos un laikam visu laiku. Nu, katru ceturtdienu, nu, nē, bet man būtībā tās nav ceturtdienas, man tās ir piekdienas, jo mums no ģimenes ir gājis, ka katoļi ticīgie piekdienās gavē, nēd gaļu, un tad es daru tā, ka es nēdu gaļu, tas labāk vispār nēdu, un tad man tās ir atslodzes piekdienas. Un agrāk bija daudz grūtāk tāds piekdienas, tāpēc, ka vajadzēja tik uz ūdeni, bet tagad ir vieglāk, jā, tie kokteļi glābj, jo tev ir spēks, tev ir izturība, enerģija, un daudz, daudz vieglāk. Un arī tas, ka ir labums organismu arī pabaro, un nenovārdzini tikai tā, kā agrāk mēs ar tīri pliku ūdeni un pat ne ar koraļu ūdeni. Tagad daudz vieglāk un labāk tas ir. Jā, un nu, pašreiz es arī eju antikandidas programmu. Atslodzes dienas ir maliņā, bet es ļoti, ļoti gaidu, kad es varēšu arī atkal kokteļus dzert. Es uz viņiem to skatos virtuvē un domāju, kad jau viņi būs mani. varbūt ļoti garšīgi. Jā, ļoti garšīgi. Un mazais arī, tad, kad... neko smagu negribas ēst. Viņš arī paprasa, tad mamma uztaisi kokteili. Es kokteiļus taisu pusi ūdens un pusi augu piens. Esmu mēģinājusi ar parasto pienu, bet tad viņš tāds liekas traknas sanāk. Ar augu pienu visvairāk garšo. Ar paniņām ķefīru mēģināju, bet nu arī tā. Tomēr ar augu pienu vislabāk. Un man patīk kokteiļiem visvairāk pielikt... linsēklas, maltas linsēklas un maltas kaņepes, tad viņš tāds arī sanāk tumīgs un kā škrubītis tad zardām arī pie reizes. Un arī savas aunčija seikliņas vēl, jā, kas kuro reizi gribas. Nu tālūk, nu es arī, jā, iesaku, ka tas ir, nu, ļoti labs tāds veids, gan organismu attīrīt, izsenis mūsu vecmāmiņas reizi nedēļa arī vienmēr gavēja. Tā ka mums ir ļoti laba alternatīva un ļoti labs palīgs. Tā ka tā agrāk ir izmēģināti arī citi kokteļi, bet nu, tomēr šitie tagad ir paša labākie. Favorīti. Favorīti, jā. Nē, nu citu nemaz arī vairs nav. Tikai šitie. Tikai tā sastāva labā dēļ un arī sajūtu dēļ un visu. Tā ka tā. Liels paldies par tādu projektu, ka tu neesi viens. Jā, paldies, Inesīt, ka padalies ar saviem lifehakiem, jā, par to, ka var likt arī klāt šie sēklas, jā, linsēklas, es arī esmu likusi maltas linsēklas klāt, kas arī iedos tādu biezumiņu, ja man par vienu patīk biezāku ēdienas, jā, kā ēdienas, tad es viņu sataisu tādu biezāku, es vēl pielieku psilijumu, kas ir ceļumā lepu sēnalas, jā, viņš viņu uztais tādu tumīgu, ricīgu. Jā, man māsa arī tieši ar tām ceļumā lepu tām sēkliņām, jā, arī taisa, teica ļoti labi. Jā, jā. Un vēl man patīk nevis šeikerī sašaikot, bet tomēr ar blenderi viņu tā labi. Viņš tiešām tad ir daudz tumīgāks. Jā, viņš tad liekas, nu, pat garša mainās. Man šķiet, es nezinu. Nu, redz, cik mētins, cik visādi varianti un forši, ka padalāties ar to. Mums te ir jautājumi, es varbūt uz viņiem uzreiz atbildēšu. Divu kausiņu vietā trīs kausiņu kokteļa. Varētu būt par daudz vienā reizē. Nu, vispār liekam divus kausiņus. Nu, trīs tur jārēķina, ka būs vairāk kalorijas. Jā. Likt jau var, bet, nu, ja gribās bišķiņ, lai ir vieglāk un mazāk, nu, tad divi ir tā, nu, tā deva saucamā, jā, uz kaut kur 300 mililitriem šķidruma. Ar jogurtu jaukt nebūs labi. Nē, var arī ar jogurtu, bet arī ir jāskatās tā tad jogurtā, treknums, jā, nu, jautājums, vai mēs gribam kaut ko nomest vai nē, bet es domāju, jogurtu noteikti var, bet ņemam to parasto bez kādām piedevām. Es gribēju papildināt, ja drīkst.
Droši. Man ļoti garšo paniņām jaukt, un es vēl lieku vienu kausiņu Daily Delicious un vienu kausiņu High Fiber tādam skābumiņam. Arī tā var mēģināt miksēt. Dažādot garšas, jā, jādacīt tiešām. Es arī esmu tā darījusi. Tieši tā. Jā, Juris redz, kur raksta vairāk kausiņu ir saldāk. Nu, arī saldāk attiecīgi. Viņš tāds koncentrētāks sanāks. Inesē Rezekne ir karaļu veikals. Jā, kas mums to raksta? Inta Otto. Tā jā. Ir? Jā? Jā, ļoti jauks veikals. Vienmēr viss ir. Vienmēr viss ir. Tā kā nav interneta veikalā, mūsu veikalā ir. Super. Super. Paldies tev, Inesē. Jā, paldies. Paldies. Nu, mums vēl ir arī puiši piedalās šajā projektā. Nu, nav tā, ka tas ir meiteņu projekts. Mēs ņemam visus, arī vīriešus. Tā kā es ļoti priecājos, kad arī vīrieši domā par savu veselību un domā par savu vieglumu un iesaistās visādās avantūrās, ko sievietes organizē. Tāpēc palūkšu padalīties arī vīriešu kārtas pārstāvi Kārli Poprātu, jo arī viņš ir piedalījies atslodzes ceturtdienās un arī šobrīd viņš ir citā programmā. Šodien viņš arī nav uz kokteļiem, bet Kārli, lūdzu, ieslēdz mikrofonu un izstāsti, kā tev ir ar tām atslodzes ceturtdienām. Labvakar visiem. Drīzāk jau kā man gājas, tagad bišķiņ tāds slinkāks es vairs tik bieži neju. Bet katrā ziņā viennozīmīgi var pateikt, nu, tu raksti, teici 2,2 kilogramu, kāds ir zaudējis, nu, man tik traki nebija, ja? Tur augstākais bija kaut kur tūpie kilogramu pa dienu. Bet es esmu no tiem, jā, kas arī jauc tos kokteilišus uz paniņām, teiksim tā, kā es viņus taisu, un trīs reizes dienā man tomēr kaut kā prasās viņus. Bet tā sajūta tiešām ir ideāla, ja nākošā dienā, nu, tur Tas, ko es teiksim, ieguvu, es teiksim, savam prātam varēju iestāstīt to, ka var dzīvot arī bez gaļas kādu dienu, un kad obligāti nav tur kaut kas tur daudz jāēd, var iedzert kokteilīt un justies labi. Un tas drīzāk tāda psiholoģiska barjera tika pārkāpt, un šobrīd, teiksim, kokteilīšs, nu, ne katru dienu, bet tik pa brītņam kādu ēdienu reizi man izdodas aizvietot arī ar kokteilīt. Tas nav baigi bieži, bet katrā ziņā, tad, kad tu iemācies to, ka tā var dzīvot, tas teiksim, palīdz, jā, kaut kur nav jādomā par pusdienām, kādreiz vienkārši paņem uztais kokteilīt, uz tām pašām paniņām un visu. Tālāk, nu jā, tas ir tas, kad iemācās iztikt bez šīm smagajām ēdienreizēm, bet par sajūtu, jā, es teiksim, labi jūtos. Kādreiz bija, man liekas, es tur arī pašā sākumā es sāku, tur diezgan regulāri es turējos, bet pēc tam es sapratu, ne, ka var kaut ko arī savādāk pamainīt dzīve. Tā kā vīriešiem es arī iesaku, ja, kad nav tā, ka tādī dienā būs jādzīvo badā, vienkārši pieradīs un diezgan labi arī jutīsies. Arī sportot var iet un nav tā, ka tur spēka nav vai vēl kaut kas to nejūt drīzāk. Tiešām tā kā meitenes arī saka, tāda vieglāk sajūta ir. Es nezinu, ko es vēl daudz varu pateikt. Izmantojot. Tev raksta tā brīnišķīgi, Kārli. Meitenes, tev raksta brīnišķīgi. Jā. Tā kā es iesaku večiem arī pamēģināt, un tas nav tā, ka tur būs baigi jābadojas. Man liekas, ka otrs vīrietis jau Jurčiks arī taču gājuši šitās te ceturtdienas, un zinu, kā dzīvot uz kokteiļiem. Tā kā gan jau. Varbūt tu viņam ar vārdu iedos. Juri, paldies tev, Kārli. Paldies, ka patalījies. Paldies. Nav bijušas problēmas, es pat bez kokteļa vēl iztikt, nu bez nekā, īsāk sakot, ja aizrauju savu dāvienu, ja, lūk, bet tā, jā, kokteļiem ļoti labi aizstāt ēdienus, nu, es tā kā tāds slaidāks, tad es mēdzu pie kokteļiem jaukt visu kaut ko klāt, jā. Gan ulgas, gan čijas sēklas, gan amantu,
Nu tā, jā, lai biezāks būtu, jā, lai vajadu sajust kaut ko uz mēles, ja to šķidrs un šķidrs nav interesanti, jā. Bet, man tā vajag patīk kokteili dzert, jā. Un šokolādes jau mans favorīts. Super. Paldies, Jūri, paldies. Nu, lūk, tā kā atslodzes ceturtdienas ir priekš visiem. Arī bērni var kopā ar saviem vecākiem baudīt kokteļus. Protams, bērniņi var ēst visu ko citu, bet mamma taisa sev un uztais arī bērnam kokteļu. Lolita, jā, forši Jūri raksta. Jā, ja ir kaut kāds jautājums, tad šobrīd to var uzdot vēl paspēt, jo mēs pamatā šis bija arī tas galvenais, ko mēs gribējām šodien izstāstīt par to, kā šis projekts tātad ieiet jau tādā otrā gadiņā un drīz jau svinēs jubileju un 100. reizīti. Un ja kāds vēlas pievienoties, tad droši, un to var darīt no jebkura projektā, arī tad, ja cilvēks vispār nezin, kas tie tādi kokteļi ir, ja jūs šobrīd skatāties šo te ierakstu un vēlaties pievienoties tik čatiņā iekšā, pie tiem, kas dzer kokteļus, tad rakstiet tam cilvēkam, kas jums ir iedējusi linku šo te Zoom, un viņš jums to noorganizē, šo iekļūšanu. Izstāstīs, kā tikt pie kokteļiem, un varēsim iet kopā. Tā, Marita raksta mums komentāru. Maziem bērniem devas tādas pašas kokteļus. Jā, protams, tur jau tikai daudzums, jā, tur jāskatās, ja taisam bērnam mazāk, tad attiecīgi arī, jo, piemēram, vienu kausiņu var uztaisīt mazākā daudzumā, jā. Tur jau nav, tas jau ir kā ēdiens, jā, tikai var taisīt viņu, kā te rakstīja, trīs kausiņu, bet, protams, tas būs vairāk visa kā un arī kalorijas vairāk. Tā Lolita mums kaut ko raksta. Pacientīšos vairāk dzert kokteļu nekā kafiju. Vai, brīnišķīgs lēmums. Jā, nu kafiju var vienu dienā tādam rituālam, bet kokteļus, jā, kokteļus jau ir kā ēdiendējs. Tādā ziņā. Nu ko, mīļie, liels paldies jums, ka bijāt ar mums. Liels paldies visiem tiem, kas šodien padalījās ar saviem stāstiem, ar savu pieredzi. Tā kā tiekamies nākamajā veselības pusstundā jau pēc nedēļas. Un jā, lai mums visiem vieglas nāk pavasars un visas drēbes, kas ir pavasarī jāvalk mugurā, der un gribās pirkt jaunas slaidākām augumam. Paldies!